Jaunajā izrādē spēlē arī vairāki jaunie, vēl topošie aktieri. Teātra galvenais režisors Igors Koņajevs izteicies, ka labprāt teātrī paturētu viņus visus, taču to vai tiešām visi jaunie pašlaik aktīvi nodarbinātie studenti paliks Rīgas Krievu teātrī, esot grūti pateikt. Divi no jaunajiem un daudz sološiem šobrīd arī ir mūsu studijā. Natālija Živets un Ivans Kločko ir mūsu šīrīt viesi. Labrīt! Labrīt! Kā tad ir, kāda ir sajūta kāpt uz lielā teātra skatuves un kad, teiksim, zāle ir tumša, neko nevar redzēt? Liels prieks strādāt un spēlēt uz skatuves ar mūsu aktieriem, jo mēs varam ne tikai strādāt un spēlēt šajā procesā, bet arī mēs mācījāmies no viņiem un mēs esam laimīgi cilvēki, bet mums jau ir pieredze mūsu meža dziesmu izrāde. Tur spēlē visi mūsu kursa biedri. Pagājušajā gadā bija šī izrāde. Jā. Kad mēs pirmo reizi izgājām uz lielo. Jā. Un kāda ir tā? Traki, tā. Kāda, vai jūs atceraties, kāda bija tā sajūta, kad jūs pirmo reizi uzkāpāt un sapratāt, ka zāle ir tumša un tur ir tiešām skatītāji, nevis režisori vai pasniedzēji vai kolēģi teātri? Bija vismierīgi, jo mēs zinām, ka tur ir radinieki, draugi. Un tieši tāpēc mēs bijām ļoti laimīgi, ka mēs varam parādīt to, no kā mēs saņem baudu. Liels prieks, jā. Ivans arī tā jūtās? Jā, nu teikšu, bija ļoti bail. Nu, bija, kad pirmo reizi tā sajūta ļoti savāda. Kad tu pirmo reizi izeji un tu nezini, kas būs. Tev vajag dot cilvēkiem to, ko tu sagatavoji. Tev vajag to parādīt. Lai būtu tas forši. Un pēc tam ir tāds sajūta, es gribu vēlreiz uz kaut kādiem. Jā, pēc tam tas vēl un tad... Skolā iemācīties to sajūtu nevar? Nē. Bet pirms teatrijum tu biji futbolists, jā? Jā, es nodarbojos ar mākslas vingrošanu. Un jā. Tā kā tā skatītāja uzmanība jums tomēr bija zināma? Jā. Nu, teikšu, ka atbildība ir ļoti milzīga, jo futbolā tu komanda strādā, bet tur arī ir ļoti svarīgi, bet šeit viss redzams. Izrādē visu redzams, kā cilvēks domā, ko viņš, ko pareizi, kad nepareizi. Visu var saprast un redzēt, kad ir labi, kad ir slikti. Kāda teātri ir tā komanda vai kā jūs uzņēma vecākie kolēģi? Nu, mūsu teatri ir ļoti laba atmosfēra, jā. Un jā, mums vajag palīdzēt, jo tu vari paņemt no visas puses šo palīdzību. Jā, tas ir ļoti labi. Ļoti palīdz. Un kad kaut kas nepareizi uzreiz, tad atnāk, piemēram, Černjavskis pasaka, tu ritmu, turi. Rafaelsons arī pasaka, turi ritmu, tev vajag būt, tad es šeit tā, tu tā, un tad ļoti... Šeit vajag vairāk pārdzīvot, jā, kaut ko. Jā, tur vajadzēt to, ļoti tāda gribas palīdzība, ļoti spēcīga, un tas ļoti dod saprast, ka tev grib palīdzēt, tas ir ļoti svarīgi. Mēs visu tā redzējām, ka izrādē ir tāda specifiska tērpi, arī diezgan grūti nesājumi izskatās, kā tajos jūs jūties. Nu, korseti, jā. Jā, grūti elpot, bet nekas. Skaisti, jā. Jā, izskatās labi. Arī parūks, vai ne, Natālija? Jā, grūti, bet mums tur izrādi ir trīs parūks, jā. Bet šitais pirmais sarkanais ir traks. Man ir viena parūka. Un es, man liekas, izskatos, kā Marilyn Monroe ar šito parūku, godīgi saku. Jo vēl man tādu melnu mušku. Ā, jā, tā psihēja mums tur ir dēja. Jā. Mēs arī kupidoni, amūrs. Natālija, tev ir tāda diezgan būtiska loma izrādē. Tu spēlē meiteni, kurā ir iemīlējies galvenais varons Moliers. Un viņas sievēsim, jā. Kāda ir tā sajūta būt tik tuvu lielam pieredzējušam aktierim? Nu, no sākuma bija ļoti, ļoti baili. Bet pēc tam sanāk tā, ka mēs esam visi kā ģimene. Un tā, ka tas jūtas ļoti labi. Jo mēs esam it kā bērni. Un Černjavskis un Galina Rasīska, viņi ir kā radnieki. Ļoti mierīgi tā un ļoti patīk. Ļoti savādi ir spēlēt jau... Mēs spēlējam
tādus varoņus, kuri jau ir profesionāli kā aktieri. A mēs, kad vēl tikai gribam saprast, kad, kas ir vispār profesija, un kad mēs spēlējam tādus izcilus cilvēkus, vajag spēlēt, un tev vajag iziet nospēlēt tā, lai tas būtu ticami, ka, ka viņš, viņš var būt tāds. Nu, vajag spēlēt, lai nebūtu tas, ka viņš spēlē profesionāli, bet spēlē kaut kā... Ko tu dari, jā? Jā, ko viņš dara vispār, lai tāda sajūtas nebūtu. Vajag tāpēc ļoti milzīga atbildība ar to, kā... Vajag to maksimāli parādīt, lai tas būtu. Nu jau, ja mums ir ļoti labs režisors Igors Kaņājevs, viņš tik mums palīdz. Nu, viņš ir saprotams, ka mēs esam tikai studenti, tikai 4. Kurs jau. Jā, bet, ļoti svarīgi ir, ot, ka šitas mūsu režisors var visu dot saprast pa punktiņam. Iztulkot mums, iztulkot, kā pareizi jāspēlē, lai būtu saprotams aktierim. Ja mēs sapratīsim, tad un cilvēki arī sapratīs, ko jāspēlē un kā. Teātrim ir 130 gadu jubileja. Vecākais teātris Latvijā, vai jūs jau jūtaties piederīgi šai ģimenei? Nu jā, mēs jūtamies. Jā. Jā, tā. Jo, kad ja kaut kas nepareizi, uzreiz tev pasaka, kā un ko tas ļoti svarīgi ir. Tad kā komanda. Mēs sākumā bija tā grūti, ka mēs padrustiņam tā savācamies, un pēc tam mēs jau, jo tuvāk visi pirmizrāda, un jo tu vairāk mēs to visu daram, tad tas jau kā ģimene. Jau katru dienu mēs no rītiem līdz vakaram. Jā, un tas dzīve, īsti, jau saproti to dzīvi Moljera, kā ot, aizkulises, kā, kā tā viss. Kad Černievskis jau pateica otra māja. Jā. Jā. Paldies jums liels. Jūs paldies par sarunu. Cerams, ka pēc gadiem 20-30 jau jūs varēsiet kā, kā veterāni jauno paaudzi vēst iekšā teātrī. Jā. Nu tad mums jāsaka pie vēlni rīt, ja? Jā. Paldies jums. Paldies jums. Jā. Paldies par sarunu. Atgādināsim, ka mūsu studijā bija divi jaunie Rīgas Krieva teātra aktieri Ivans Kločko un Natālija Žīvece.